Es tev gribu kaut ko pastāstīt, kaut ko, kas nāk no manas bērnības, un, lai cik tas dīvaini nebūtu, es to atceros ik pa brīdim, arī tagad jau diezgan liels būdams. Notikums bija bērnu dārzā. Es biju diezgan liels blēdis, es biju samācījies jo visādas viltības, un tanī dienā es izdarīju visu, lai audzinātāji piezvanītu manam tētim un izsauktu viņu, lai viņš atbrauktu un mani, tā teikt, sarātu un sodītu. Tētis atbrauc un uzdāvināja man lielu bumbieri. Jā, un tad viņš vienkārši sēdēja man blakus, skatījās, kā es ēdu bumbieri, un ļāva man pašam izdomāt, ko es esmu izdarījis, labu vai sliktu. Vai patiešām es to bumbieru esmu pelnījis. Nekāda drāšanās nenotika. Un īstenībā jāprot ir piedot un jāprot arī pieņemt piedošanu. Bumbieris nebija slikts. Musik
Kustoties sarās vēju nepiesauks, bailēs pieskarties ar pirkstiem nenotrauks. Sajust negribot, pat tad, ja kādam sāks, krītot klusēs sniegs. Vējā putenī rokraks neizjauts, pūkas vieglumā ledus nesalausts. Paliek noslēpums ar vārdiem neizbausts, krītot klusēs sniegs. Par lasītuām, no daudzām krāsām, tik vienā iemājo ik katra pārslā, kā dīmans kāds, tas krītot klusē. Pirmā sniegpārsliņa griežas, dejo
Vispār es cauri gadu cenšos darīt nu, tā kā kaut ko neierastu, kaut ko nepierastu, nu, to, ko parasti dara cilvēki, tā, lai nu, uz šīs zemeslodes būtu tā kā nedaudz līdzsvars. Bet gribi vai negribi, Ziemassvētku laikā viss notiek katru gadu atkal un atkal. Viss notiek tieši tāpat kā parasti. Jūs ziniet, tāds drūdzes Ziemassvētkos ir, nu, ka kaut kas, tā kā, nu, kaut kas jādara. Ziemassvētku eglīti ir nav. Un ziniet, tā kā smieties gribas un arī pie reizes arī paraudāt, jo Ziemassvētku laiks, ziniet, tas ir laiks, kad visiem jāsapērk ir dāvanas. Un tad godīgi sakot, es tā daudz domājot, man ir viens variants, ko es varētu ieteikt. Katrai profesijai, kas no mums, kas no mēs esam, tad praktiski mēģināt Ziemassvētku laikā kaut ko tad realizēt. Piemēram, mehāniķiem uztaisīt nu, mazu mašīnīti kaut kādu tādu, nu, tādu nu, vai mazu mehānismu, teiksim, galdniekam mazu komplektiņu, kādu galda komplektiņu. Es nezinu, ko grāmatvedis varētu darīt, bet nu, piemēram, man ir viens variants, tad es tās dziesmas dziedu, īpašās Ziemassvētku dziesmas. Un ziniet, Ziemassvētku dziesmās man ir arī kaut kas, ko, nu, kādreiz tā kā, nu, daudz mazu mazumiņu un visiem tiek. Tās ir karameles. Kustas mēles karameles. Salda, nopil parafīns uz galda, cēlas ziņas tumšas miņas, zaļas koju adatiņas, logos sveiču atspīdumi, svaigzdēm pretīm palsi dūmi, klusiem vārdiem labu vēlē, vecās labās plates spēlē. Būs jau labi, būs jau silti, ir stingais ar vārdu mīļi, maigas mielas atvēl pēles, kustus mēles, karamēles. Būs jau arī, būs jau silti, bīrs no gaisa balti mirti. Maidus mielus atvēlt pēles, kustus mēles, karamēles. Kāds pie loga pieklaudziņa, sudrab zvaniņš no dzindzina, bet tu guli miegā grinis, nevainīgs, jo nepiedzinis. Kāds pie logā pieklādzina, sudrab zvaniņš no dzindzina,